vairākas dienas augsta temperatūra. O, izskatās, ka lauz tā kā kaut kas sāciņu jāsauc neatliekamā palīdzība. O, bet ja par to vajadzēs maksāt. Es taču nebraukšu ar autobusu. Vai tomēr ar autobusu, lai nevajadzētu maksāt par netaisnotu izsaukumu. Zvani droši jebkurā situācijā, bet tomēr rēķinies, ka brigādi pie tevis var arī nesūtīt. Katru diennakti uz ārkārtas tālruni 113 tiek saņemti vidēji 1500 zvani, apmēram 600 gadījumos, un tas ir tev katrs trešais zvans, brigāde netiek nosūtīta. Jo pēc zvanītāja rūpīgas izvaicāšanas dispečeri saprot, ka situācija nav neatliekama. 113 nav ātrā palīdzība vai taksometras nokļūšanai slimnīcā. Neatliekamās palīdzības dienests glābj dzīvībai kritiskā situācijā. Par tādām uzskata samaņas zudumu, elpošanas apstāšanos vai tās traucējumus, pēkšņas, nebijušas sāpes krūtīs, smagas traumas vai spēcīgu asiņošanu, nu un arī citas dzīvību apdraudošas situācijas. Dienesta dispečera uzdevums ir rūpēties par to, lai kritiskā situācijā, kad palīdzības saņemšanā izšķirošas ir minūtes, būtu brīvas brigādes, ko nosūtīt, nekavējoties. Ja brauktu uz visiem izsaukumiem pēc kārtas, kāds, kur dzīvība ir briesmās, palīdzību gaidītu ilgāk vai nesagaidītu vispār. Starp citu, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestam ir 195 brigādes, kas izvietotas 106 Latvijas vietās. Varbūt par maz? Izrādās, ka mums ir lielākais brigāžu skaits uz 1000 iedzīvotājiem Eiropā. Nav jābaidās zvanīt uz 113 ikvienā situācijā, kad šķiet, ka veselība vai dzīvība ir briesmās. Būtiski uzsvērt, ka atsakot sūtīt pie jums mediķu brigādi, jūs noteikti tiksiet informēts, kā rīkoties un kur saņemt palīdzību. Primāri vienmēr ir vēršanās pie sava ģimenes ārsta. Vakaros un brīvdienās, kad ģimenes ārsta praksē darba laiks beidzies, ir dažādi varianti, kā saņemt palīdzību. Ģimenes ārstu konsultatīvais tālrunis 66-016-001. Mediķa padoms pa telefonu, kā rīkoties, kur saņemt palīdzību. Zvaniet vakaros, naktstundās un pat brīvdienās cauru diennakti. Dežūrārsti lielākajās Latvijas pilsētās, Rīgā pat katrā mikrorajonā. Strādā vakaros un arī brīvdienās. Ārsts apskatīs, konsultēs, izrakstīs recepti, darba nespējas lapu, ja tas būs nepieciešams. Steidzamās medicīniskās palīdzības punkti. Pieejami slimnīcās reģionos un strādā lielākoties diennakts režīmā. Bet labāk, protams, neslimot. Esiet zinoši un sargiet sevi.